Venta ir viena no Latvijas lašupēm, kurā lašveidīgo zīvi nārstošanas vietas daudz viet zūdušas. Viens no būtiskākajiem iemesliem ir nārstam piemērotās straujtetes aizaugšana. Tāpēc dabas aizsardzības pārvalde sākus vērienīgu projektu. Līdz pat septembra vidum, Kuldīgai cauri plūstošā 2,6 km garā upes posmā notiks tīrīšana. Speciālists atzīst, uzdevums ir visai sarežģīts. Stāsta Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Jā, nē, izvērsts atslēgai cauri. Pirms sākt ventas tīrīšanu upē jāiestiepja bonus, kuras aizturēs tās pa straumi uz leju plūstošās zāles, kuras tiks izrautas ar zirnekļa tipa ekskavatoru virs ventas rumbas. Pēc tam ar lielāku tehniku izceltas pagaidu krautuvē uz aptuveni 3 nedēļām, lai krastā nokļūšie ūdens bezmukurkalnieki spētu atgriezties upē. Uzņēmums Piekrastē LV ir ar lielu pieredzi dažādu ūdens tilpju tīrīšanā, bet atzīst, ka šis uzdevums ir liels izaicinājums. Specifiskais ventā ir tas, kad pamatā ir dolomīts, un ir dolomīta ieslēguma bedres, kurās augi ir vairāk arī koncentrējušies. No bedrēm būs ļoti problemātiski viņu dabūt ārā augu. Šajā gadījumā mēs mēģināsim dažādas metodes un mēģināsim vislabāko metodi saprast uz vietas darot darbu. Venta ir viena no Latvijas upēm, kas ir lašveidīgo zivju nārsta vieta, jo tā ir atbilstošas straujtecis un oļainu grunts. Īpaši dabas liegumā esošā aptuveni 2,6 km garā posmā uz leju no Ventas rumbas. Tomēr šobrīd redzams, ka vairāk nekā 2/3 upes ir aizaugusi. Straujtecis saglabājušās fragmentārās platībās. Savulaik te bija skaidra straujtece, izcila vieta lašveidīgo nārstam. Šobrīd, kā redzam, te ir grūti caurbrienama niedru siena. Vairāk projektu ietvaros jau tika tīrītas Ventas upes posmi, tieši šie straujteču posmi starp Ventas rumbu un tiltu, kur tika tā kā irdinātas tās straujtecas pamati un arī saknes tika ņemtas ārā. Arī ir bijuši vairākas talkas, kur tika pļautas tās ūdens zāles. Tomēr upes aizaugšana tas apturēja vienu uz īsu brīdi. Galvenais cēlonis šādam procesam ne tikai Ventā, ir lauksaimniecībā izmantotie līdzekļi, kas nokļūst upēs. Šobrīd pie Ventas tīrīšanas klāt ķērusies dabas aizsardzības pārvalde ar Eiropas Savienības kohēzijas fonda atbalstu. Projekts paredz apjomīgus darbus veikt visā Latvijā, lai atjaunot ap 40 dažādu biotopu veidu vairāk nekā 30 īpaši aizsargājamās dabas teritorijās. Kopējais projekta apjoms ir ap 1700 hektāru. Ventas tīrīšana ir viens no projekta posmiem. Paredzēts atjaunot upju strauteču biotopu. Biotops ir ļoti rets Latvijā. Lielākas platības ir sastopamas Gaujas Nacionālā parkā, kur ir mazās straujās upītes, bet šādas lielas upes, kur ir sastopamas strautetes, tiešām ir ļoti reti. Tīrīšanas darbi Ventā notiks secīgi pa kārtām līdz septembra vidum. Iedzīvotājiem un Kuldīgas viesiem jārēķinās, ka drošības dēļ būs ierobežojumi peldēties. Šobrīd ir liekts doties pāri Ventas rumbai, lai izravētie un pa straumi plūstošie ūdens zāļu blāķi neiegrūstu cilvēku. Ieva Benefelde, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.